Es esmu. Šodien apprecēšu savu pirmo mīlestību, sapņu meiteni un labāko draugu. Es varu teikt, ka esmu laimīgākais vīrietis pasaulē. Toms ir tas mans īstais cilvēks, viņš ir mans labākais draugs. Un es tik tiešām esmu ļoti, ļoti pateicīga Dievam par to, ka viņš mūs mīl tik ļoti, ka mums ir bijusi iespēja nonākt līdz šai dienai. Parasti saka, ka pretstati pievalkās, manuprāt, mēs esam ļoti, ļoti, ļoti līdzīgi. Un mēs ļoti, ļoti labi saprotamies. Mums tā attieksme pret dzīvi, manuprāt, ir tik līdzīga, ka mēs esam atraduši viens otru un mēs ejam pa vienu ceļu. Jā, tiešām es ar viņu jūtos tik īpaši un tik mīlēti, kā nekad savā dzīvē.
Thank you.